Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Uzklausīsim šajā vakarā lasījumu no Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas no 1. Līdz 12. Pantam, kur tā lasām. Kad viņš, Jēzus Kristus, ļaužu pulku redzēja, viņš uzkāpa kalnā un nosēdās. Un viņa mācekļi sapulcējās pie viņa. Savu muti atdarījis viņš tos mācīja sacīdams. Svētīgi garā nabagi, jo tiem pieder debesu valstība. Svētīgi tie, kam bēdas, jo tie tiks iepriecināti. Svētīgi lēnprātīgie, jo tie iemantos zemi. Svētīgi izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo tie tiks paēdināti. Svētīgi žēlsirdīgie, jo tie dabūs žēlastību. Svētīgi sirdsšķīstie, jo tie Dievu redzēs. Svētīgi miera nesēji, jo tie tiks saukti par Dieva bērniem. Svētīgi taisnības dēļ vajātie, jo tiem pieder debesu valstība. Svētīgi jūs esat, ja jūs lamā un vajā un ar meliem par jums runā visu ļaunu manis dēļ. Esiet priecīgi un līksmi, jo jūsu alga ir liela debesīs, jo tā tie vajājuši praviešus, kas pirms jums bija. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī, ka mēs dzirdam visu, ko Tu šodien mums vēlies teikt. Atver mūsu sirdis, lai tās būtu atvērtas tam, ko Tu vēlies mums dot. Jo Tavs vārds ir bija un notiek kā mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jēzus uzkāpa kalnā un apsēdās, un viņa mācekļi sapulcējās ap viņu. Viss ir sagatavots. Viss ir sagatavots gluži kā radīšanas stāstā. Viss ir sagatavots, lai caur mācekļu ausīm viņu sirdīs varētu ienākt Dieva pārradošā vārda spēks. Zeme ir sagatavota, lai tajā kristu dzīvības sēkla. Jēzus ir uzkāpis kalnā, lai mācītu, lai informētu, lai iekšēji formētu cilvēku un tieši caur savu vārdu. Caur to pašu vārdu, caur kuru, kā Jēzus mīļais māceklis Jānis saka, caur viņu viss ir tapis. Es arī šodien atrodos kancelē tādā kā paaugstinājumā, kā uzkāps kalnā, lai varētu ko vēstīt. Mārtiņš Luters tik ļoti uzsvēra pasludinātā Dieva vārda nozīmi, ka kancele luteriskajā baznīcā ieguva patiesi nozīmīgu vietu. Nevelti luterāņi par baznīcu sauc vietu, kur tiek sludināts Dieva vārds un pareizi pārvaldīti sakramenti. Un tomēr tā ir Dieva žēlastība, ka var stāvēt šeit Dieva namā un pasludināt viņa vārdu. Un ja šeit atrodos, tad droši tāpat kā Pāvils vēstulē korintiešiem varu izsaukties, vai man, ja es nesludinu evaņģēliju, vai man, ja es nesludinu Dieva iemiesotā vārda evaņģēliju, kas ir par pestīšanu un svētdarīšanu ikvienam, kas tic. Dieva vārda sludināšana nav piedāvājums, ko izvēlēties atbilstoši gaumei vai vajadzībām, un pie tādas izpratnes kā taisnoti, bet tomēr grēcinieki varam visai ātri pierast. Dzirdēt nenozīmē zināt. Zināt nenozīmē saprast, un saprast nenozīmē ticēt. Bet ticība iemieso dzīvo vārdu dzīvē. Savukārt ticība tā nenāk no mums, tā ir Dieva dāvana, kuru saņemam caur pasludināto Dieva vārdu.
Savā ziņā dievkalpojums ir brīnišķīgākā vieta pasaulē, kurā mēs kā dieva bērni saņemam debesu dāvanas. Ne tās, kuras kodes un rūsa maitā, bet tās, caur kurām varam būt par zemes sāli vai gaismu pasaulē. Caur kurām mēs varam sajusties mīlēti un līdz ar to patiesi mīlēt arī citus. Kā apustuls Pāvils apraksta šo mīlestības pieredzi, mīlestība ir lēnprātīga, mīlestība ir laipna, tā neskauž, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā neizturas piedauzīgi, tā nemeklē savu labumu, tā neskaistas, tā nepiemin ļaunu, tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā apklāja visu, tā tic visu, tā cer visu, tā panes visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Pravietošana beigsies, valodas apklusīs, atziņas izbeigsies. Jo nepilnīga ir mūsu atziņa un nepilnīga ir mūsu pravietošana. Tomēr kerigma, jeb pasludinātais Dieva vārds, ārējā veidā sniedzas tikai līdz ausīm. Kas notiek tālāk, cilvēka sirdī to uzzināt sludinātājam ir neiespējami. Un diezgan bieži tas arī pats klausītājs nespēja gūt tiešu atziņu, kas viņā notiek. Mārtiņš Luters kādā savās prediķī saka, Es nevaru tik tālāk par ausīm. Sirdī nokļūt es nevaru. Tā ka es nevaru ieliet sirdī ticību. Man arī neviens nav uz to jāspiež, nedz arī es to pats varu. Dievs viens pats to dara. Viņš iemājo sirdī. Tādēļ mūsu uzdevums ir sludināt vārdu. Bet mums tam nav jāliek klāt. Savs darbs. Mums ir jāsludina vārds, bet tās sekām jābūt Dieva ziņā. Savu muti Kristus atdarīs, viņš tos mācīja sacīdams. Un tālāk Jēzus turpina ar kalna runu, vai kā daudzi to pazīst ar makarismiem, jeb kalna sprediķa svētības vārdiem. Šķiet, ka par to, ko apustulis Pāvils, nu pat kā citētajā tekstā no vēstules korintiešiem, izteica par mīlestību. Mums pat šobrīd nevajadzētu būt šaubām, kas ir šo kalnas svētību pamatā. Jā, un mīlestība šajā pasaulē cieš. Tā saka, ja vēlies patiesi mīlēt, tev nāksies ciest. Un tomēr, lai mēs nepārprastu un šie kalna sprediķa svētības vārdi nepārvērstos par humanistu rokas grāmatu vai kristīgās morāles mācību, mums skaidri un saprotami jāsludina patiesais Dieva vārds. Vārds svētīti Bībelē vienmēr attiecināms uz cilvēkiem, kuri nepelnīti no Dieva ir saņēmuši brīnišķas dāvanas. Bet nepareizi cilvēku izpratne par to, kas ir Dieva svētība, var ievest cilvēku dziļos maldos. Mēs zinām, ka Dievs ir pilnīgi visu svētību avots. Visas svētības nāk no Dieva. Un tieši tāpēc mēs tiekam glābti un darīti svēti viņa žēlistībā. Un žēlistība visdziļākajā nozīmē mums sniedz to, ko mēs neesam pelnījuši, bet saņemam Dieva apsolījuma dēļ. Šīs kalna svētības nav ētiski likumi vai receptes, ko pildot mēs varam iemantot debesu valstību. Bet šo kalna svētību apraksts mums atklāja to, kas notiek ar ticīgo,
viņa ticības dzīvē, Jēzu Kristu. Ir ļoti svarīgi būt skaidrībā par šīm lietām, lai mūsu un citu ticīgo dzīvēs nerastos nevajadzīgi pārpratumi. Un piedzīvojot brīžus, kad ticības dzīvē neiet tik viegli, kā savā prātā varbūt bijām iztēlojušies, ir ciešanas, bēdas, arī pat vajāšanas. Mēs saprotam caur šiem svētības vārdiem, mēs saprotam, ka neesam Dieva atstumti, bet tieši pretēji Dieva svētīti. Visas pasaules reliģijas ietver vienu mērķi – apmierināt vai izpatikt Dievam. Un to cilvēki praktizē ar saviem darbiem, ar savu pašpestījošo spēku. Ja mēs šiem censoņiem teiktu, ka esam garā nabagi un neko nevaram darīt, lai izpelnītos Dieva labvēlību un viņa svētības, viņi mums atbildētu, ka tev nu tiešām nav iespējams iemantot viņu Dievu valstības. Bet lai slāva un pateicība Dievam caur Jēzu Kristu, mūsu kungu, kristietībā, ja vispār drīkst tā nodalīt, viņš ļauj iemantot debesu valstību tiem, kuri saprot, ka viņiem nav nekas, ko pienes Dievam, lai viņi varētu iemantot Dieva valstību. Un tieši tāpēc mēs piedzīvojam Dieva svētību un žēlastību caur Jēzu Kristu, kurš par mums ir miris, lai mēs iemantotu debesis. Un tad šie Kristus vārdi, kalnas prediķa, svētības vārdi, svētīgi garā nabagie, jo tiem pieder debesu valstība, izgaismo mūsu sirdis. Un viņos mēs varam sajust patiesu iepriecu un Dieva mīlestību uz mums. Un šajā gaismā mēs varam izprast arī pārējos Jēzus Kristus sprediķu pantus. Svētīgi tie, kam bēdas, kuri apzinās savu stāvokli iepratīm Dievam, jo tie tiks iepriecināti. Kurš jebkad pasaulē spētu iedomāties, ka esam svētīti, kad esam bēdās. Bet tieši tad, kad aptveram, ka mūsu grēku nasta un nespēks caur Dieva spēku var parādīties, tad mēs saprotam, ka Dievs caur sava dēla upuri atbrīvo un iepriecina mūs. Svētīgi izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo tie tiks paēdināti. Kurš ir bijis vēl izsalkušāks vai izslāpušāks pēc Dieva taisnības, ja ne pats Kristus? Kurš saviem mācekļiem izsalkumā ir teicis, mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas mani sūtīs, un pabeigt viņa darbu? Vai Jānim Kristītājam, tā mums vajag piepildīt visu taisnību. Un arī mēs, izsalkuši un izslāpuši pēc Dieva taisnības, Jēzu Kristu tiekam paēdināti ar viņa taisnību, uz kuru Dievam labs ir prāts. Ikviena no šīm kalnas prediķa svētībām vispirms ir viņās jāierauga, kā Jēzus Kristus paveiktais darbs, kam seko varenā Dieva žēlastība, paņemot uz sevi mūsu grēkus un dāvājot mums Kristus nopelnu, viņa taisnību, viņa žēlastību, viņa pazemību, viņa sirds šķīstību un kā arī visas pārējās svētības. Dievkalpojums ir patiesi visskaistākā vieta pasaulē, kurā mēs tiekam piepildīti ar viņa mīlestību, ar viņa svēto garu,
saņemot visdažādākās Dieva dāvātās svētības. Lai šajā mīlestībā, ko pieredzam Jēzu Kristu, mēs spētu dzīvot gan attiecībās ar Dievu, gan ar cilvēkiem. Vai man, ja es šeit stāvu un nesludinu evaņģēliju, kas ir par pestīšanu un prieku ikvienam, kurš tic, un visas tautas tiks sapulcētas viņa priekšā, un viņš tās šķirs, kā gans šķir avis no āžiem, un liks avis pa savu labo roku, bet āžas pa kreiso. Tad ķēniņš sacīs tiem, kas pa labo roku. Nāciet šurp jūs, mana tēva svētītie. Iemantojiet valstību, kas jums ir sataisīta no pasaules iesākuma. Āmen.